Re, viss ēters ir te! Partiju konservatīvo turpmāk vadīs pašreizējais labklājības ministrs Gatis Eglītis. Tā šodien ārkārtas sēdē aiz slēgtām durvīm nolēma partijas padome. Vienlaikus nomainīts arī gandrīz viss valdes sastāvs. Partijas vadība tiek mainīta reaģēt uz neveiksmīgo startu 14. Saimes vēlēšanās, turpina Ģirts Zvirbulis. Jaunais partijas priekšsēdētājs par savu un jaunās valdes galveno uzdevumu uzskata uzticības atjaunošanu partijai, kā arī iekšēju saliedēšanos. Galvenais izaicinājums, es domāju, tagad pēc neveiksmīgiem saimes vēlēšanu rezultātiem ir atjaunot tātad uzticību plašākai sabiedrībai, mūsu partijai. Un, protams, arī partijas iekšēnē mums ir jāizdara secinājumi par tām kļūdām, kas mums ir bijušas, un jāsalabo tās lietas, kas mums nav strādājušas, nu, piemēram, komunikācija. Šodien ievēlēta arī jauna valde, kurā lielākoties pārstāvēta partijas biedri no reģioniem. Eglītis ir vienīgais no līdzinējās konservatīvo vadības locekļiem, kas turpinās darbu valdē. Izvirzīts bija arī ilgadējais konservatīvo priekšsēdētājs Jānis Bordāns, bet viņš savu kandidatūru atsauca. Es no aktīvās politikas aizēju un palīdzēšu visādos veidos noteikti konservatīvo partiju. Bordāns turpmāk partijā darbosies kā ierindas biedrs. Viņš arī atzina, ka partijas vadītāja amatā esot pieļāvis kļūdas, bet konkrētāk tās nevēlējās nosaukt. Neapšaubām tās kļūdas ir. Es domāju, ka tās varēja būt tādas taktiskas un strateģiskas kļūdas ilgtermiņā. Iepriekšējās saimes vēlēšanās konservatīvie nepārvarēja 5% barjeru un neiekļuva parlamentā, taču partija ir pārstāvēta 17 Latvijas pašvaldībās. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas Tele.